Vairāk nekā 2000 skolēnu visā Latvijā šodien bija pieteikušies kārtot centralizēto eksāmenu matemātikā augstākās sarežģītības pakāpē. Sociālos tīklos izteikti komentāri par to, ka šis eksāmens bijis nesamērīgi grūts. Valsts izglītības satura centrā skaidro, ka šāds eksāmens augstākās grūtības līmenī šogad ir pirmo reizi, un tas nav visiem obligāts. Obligāta prasība ir nokārtot matemātikas eksāmenu vismaz pamata jeb optimālajā līmenī. Turklāt, cik šis eksāmens patiesībā bijis grūts, varēs spriest pēc rezultātu apkopošanas. Šo eksāmenu skolēni lielākoties izvēlas mērtiecīgi, vēloties savas nākotnes studijas saistīt ar matemātiku vai tai radniecīgām nozarēm. Par to, cik viegli vai grūti skolēniem ir veicies pārbaudījumā, noteikti mēs varēsim spriest tikai pēc tam, kad būs noslēgusies vērtēšana un skolēniem izsniegti sertifikāti, bet es domāju, svarīgi ir minēt, ka šajā mācību gadā tika sašaurināts augstākā līmeņa matemātikas tēmu saturs, ņemot vērā gan Covid ietekmi, gan to, ka šāds eksāmens šajā mācību gadā tiek kārtots pirmo reizi. Tā kā pēc būtības viņā varētu būt vēl plašāks tēmu ietvars, viņi jau ļoti mērķēti izvēla šo augstākā līmeņa eksāmenu, gan eksaktajās zinātnēs ir nepieciešams šīs padziļinātās matemātikas zināšanas, tāpat datu analītiķiem, inženieriem. Šīs zināšanas ir kritiski un būtiski nozīmīgas, lai tad turpinātu tālāk savu karjeru. Skolēniem, kuri veiksmīgi būs nokārtojuši augstākā līmeņa matemātikas eksāmenu, būs lielākas priekšrocības konkursos uz uzņemšanu augstskolās attiecīgajās programmās, paskaidroja Valsts izglītības satura centrā.